Re, viss ēters ir te! Ātrāk prom, tā jūtas Covid pacienti, kuri redz slimnīcas uzņemšanas izolātoru. Cīņa par pacienta dzīvību un reanimāciju sākas jau tur, dažus soļus no sliekšņa, pa kuru tikko ievests koronavīrus slimnieks. Saslimušos atdala nelielas sieniņas, tomēr nedzirdēt un neredzēt to, cik tuvu šeit ir dzīvība un nāve ir neiespējami. Par to Aija Skinces un Olofs Peršavics reportāžā no klīnikas Gaiļazars un sižetā realitāte nodaļā un jābrīdina, kadri ir nepatīkami. Šī ir klīnika Gaiļazars no putna lidojuma. Covid pacientus pieved no vairākām pusēm, lielākais izolators izveidots bijušajā garāžā. Otrs lielākais – no helikoptera laukuma puses. Tur šobrīd pieved Jāni, nevakcinētu kungu gados no Pierīgas. Jūs bija bail no tās potes? Nē, nebija bail. Nu, es tur, kā saka, laukos mazdās, kā saka mani. Nē, bet pats vēl vakcinējās ar mani pats vēlāk. Nu, ot, viņa māte, jā, tā nodava viņam strušku, kā saka, kārtīgi, kāpēc viņš neicveda mani uz vakcināciju. Jānis elpo pats, cita ar maskām. Mediķi ļoti gaida ziņu no intensīvās terapijas. Tur pārvedīs kundzi, kuri jau šobrīd elpo augstas plūsmas skābekli. Smags Covids. Bet Anatolijs ļoti cer, ka drīz tiks mājās. Viņš ir skolas autobusa vadītājs, vakcinējies augusta beigās. Pozitīvs tests bija nedēļas nogalē. Ģimenes ārstes izrakstītās zāles pat nepago nopirkt. Šorīt pamodos, devos uz vannas istabu un zaudēju samaņu. Labi, ka sieva negulēja. Tā nu es te esmu. Jūtos labi. Es labāk prom no šajienas. Esmu gatavs kājām aiziet. Šausmas. Aiz aizkariem notiek kaut kas drausmīgs. Sievietei intensīvās terapijas palātā apstājas elpošana. Mediķi pamet pārējos, skan sauciens pēc adrenalīna, sāk atdzīvināšanu. Veicam reģimācijas pasakumus, ja? Masējam pacienti, intubējam. Nu, tā kā mēģinām izglābt dzīvību. Kliniska nav, tas nozīmē, ka cilvēks neelpo un sirdarbības viņai nav. Vot, nu, kā? Nu, mirusi. Mirusi, bet, nu, pagaidām ir laiks, kad mēs varam izglābt pacientu, ja? Gadas arī tā, ka cilvēki mirst tieši mums, ja? Jo atvesti ir ļoti smagas stāvokli, cilvēkam jau nav ar ko elpot, jā, tur vienkārši tikai Covid. Nav viena noteikta laika, kad reanimācijas pasākums izbeidz, tāpēc ārste neapstājas. Redzot visu šo ārprātu, vakcinētais Anatolijs vairs nespēja izturēt. Es negribu šīt, es ļoti gribu mājā. Tikmēr lielākajā izolātorā bijušajā garāžā turpinās sagatavošanās darbi vēl 24 pacientu uzņemšanai. Es domāju, ka šodien mums jau būs jāliek pacientu. Mēs saņemam aparatūru no starptautiskās palīdzības un šodien plānojās to aparatūru samontēt tuvāko stundu laikā un jau šovakar, iespējams, mēs tur stacionēsim pacientus. Nopietni! Jā! Sievietes reanimācija izdevusies. Katra šāda uzvara arī ārstiem dod spēku turpināt. Paciente ir atreanimēta un atjaunots sirdsdarbība, atjaunota un cirkulācija. Protams, mēs esam roboti, mēs arī pārdzīvojam un dzīvojam kopā ar pacientiem. Aija Skinces, Olofs Peršavics, Latvijas televīzija.